Re, viss ēters ir te! Noguldījums krājkontā vai depozītā. Uzkrājums pensiju trešajā līmenī un ieguldījumi nekustamajā īpašumā. Tie pašlaik ir trīs populārākie brīvo līdzekļu ieguldīšanas veidi Baltijas valstīs. Par to liecina Svedbanka šovasar veiktais pētījums. Cik īsti brīvo uzkrājuma līdzekļi tad ir cilvēku rīcībā? Un kā atšķiras uzkrājuma veidošanas ieradumi šeit pie mums Latvijā un mūsu kaimiņu valstīs? To daļu mēs pārnāsim ar Svedbanka valdes locekli Renāru Rūsi. Labrīt! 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 Brīvie naudas līdzekļi, ko var uzkrāt, debašobām ir dažādi vērtējumi. Sevišķi jau arī pandēmijas laikā ir dzirdēts, ka daudziem ir nācies patērēt savus uzkrājumus, padeldēt tos, citiem varbūt tieši ir otrādi. Pretēji pavērusies iespēja kaut ko krāt, jo igadējie izdevumi vienām vai otrām pozīcijām mazinājušies. Kā var vidēji tomēr novērtēt, cik daudziem ir ko izdevies iekrāt un vai tas būtiski aug šis apjoms, ko var iekrāt? Jā, nu, pēdējais gads mēs zinām, kāds ir bijis ļoti mainīgs un katram ir viņš bijis citādāks. Un lielākai daļai, faktiski pusei Baltijas iedzīvotāji, ir izdevies iekrāt vairāk. Un ir mazākā daļa tā, kuriem ir nācies patērēt uzkrājumus. Bet abi šie momenti mums māca to, ka uzkrājumi ir būtiski. Neparedzētiem gadiem vai gadījumiem vai tālākiem posmiem. Jūs sakat, lielākai daļai ir sanācis uzkrāt vairāk. Par ko mēs runājam? Tie ir kādi sanāca dažus simtus sakrāt. Sanāca sakrāt krietnāku naudiņu, par ko jau kaut ko var iegādāties, kā investīcija ilgtermiņā. Katram jau šī summa ir individuāla. Vienam 100 eiro var būt daudz, vai 1000, vai varbūt pat vairāk. Un es teiktu, ka svarīgi ir, ka cilvēks pret saviem ienākumiem, pret to, kā viņam bija līdz šim, ir iekrājums, kas ir jūtams. Ja? Tā kā noteikti tas ir tieši saistīts ar ienākumu skaitu, bet varbūt īpaši jāatzīmē, ka Latvijā mums ir varbūt 40% gājis labāk Lietuvā un Igaunijā jau 60% uzkrāja. Tā kā, man liekas, te vēl var pamanīt tādas valstu atšķirības. Bet, nu, cik apmēram tās absolūtās summas ir absolūtos skaitļos, cik iedzīvotāji lielākoties, nu, tā lielākā daļa no pētījumā noskaidrotā ir tā, kas iekrāja pie mums šeit Latvijā? Kopumā, pieņemsim, mēs redzam, kad ienāk gandrīz katrā pakalpojumā jaunas summas, bet tā mēs par visu Latviju vienu apjomu ir ļoti vienmēr grūti noteikt. Tie noteikti būtu miljoni un ar daudzām nulēm. Nu, tas ir kopējis. Jā, tas ir kopējis, jā. Kā cilvēki krāj? Vai tas ir krājkonts, vai tie ir ieguldījumi kādos fondos, vai tas ir uzkrājošā pensija, apdrošināšana, vai varbūt vienkārši mājās, tad atlieku, nu, lai drošībā stāv? Ir, jā, kā jūs minējāt, ir trīs galvenie uzkrāšanas veidi, kam cilvēki tic Latvijā. Tas ir kontā vai depozītā. Pensiju trešajā līmenī un nekustamā īpašumā. Ja, nekustamais īpašums tas mazliet tāds jau tāds ekskluzīvāks, jo tur vajag uzkrāt jau diezgan daudz, lai kaut ko nopirktu. Un pensiju trešais līmenis Latvijā ir ļoti labi aizgājis jau, tas ir kāds 10-15 gadus. Un cilvēki uzticās un krāja papildus savai valsts pensijai. Savukārt, ja mēs runājam, nu, par tādu īsāku, pārskatāmāku laika periodu, uz gadu mīju sola inflācija līdz pat 5%, nu, un vispār sola to, ka inflācija pieaugs, un tas nozīmē, ka naudas vērtība, diemžēl, mazināsies. Vai šobrīd vispār ir iespējams uzkrāt tādā veidā, lai tas 10 eiro, ko es šodien nolieku, pēc pusgada būtu tieši tikpat vērts? Vai vispār, kas tāds tiek piedāvāts no banku puses? Jā. Depozīti, kāds ir depozīta likmes? Noteikti inflāciju depozīti nekompensēs. Ja? Tātad depozītā procents kriet mazāks. Jā. Depozītos nauda šobrīd zaudē savu vērtību, un tā tas īstenībā gan arī vienmēr arī bijis. Tā kā tie ir tas pats pensiju trešais līmenis un uzkrāšana regulāri pa mazām summām. Un vēl arī ir bankas vairākas piedāvā un arī citi tirgus spēlētāji ieguldījums fondos, kas jau tad dod iespēju nopelnīt vairāk nekā inflācija ilgākā termiņā. Un tur acīm redzot, tiešām šī instrumenta ir jāvērtē dinamiski, jo arī skaitļi, tā skaitā inflācija mainās. Starp citu, tomēr pie Baltijas atgriežoties, pavērtējot mūsu vēsturiskos paradumus vai pašreizējās finanšu pratības izraisītās preferences, ja, izvēles, kā mēs atšķiramies no lietuviešiem, no igauņiem attiecībā uz iekrāšanas izvēlētajiem, nu, teiksim tā, finanšu instrumentiem, ja. Ir pāris iezīmes. Mēs kā valsts visi trīs esam, nu, līdzīgas ar līdzīgu vēsturi un līdzīgu izmēru. Tad latvieši vairāk krāj kontā vai arī skaidrā naudā. Jāsauksim to par krāšanu zeķē. Igauņiem mazliet labāk iet ar uzkrāšanu nekustamā īpašumā. Tas gan ir saistīts ar to, ka viņiem ir ļoti aktīvs tagad tirgus. Viņiem
tirgus cenas un nekustamais īpašums aug straujāk nekā mums. Tā kā, tad vēl arī ir ar vēsturi, ar biržu. Ja? Igaunijā un Lietuvā biržas bija attīstītākas, līdz ar to iedzīvotāji ātrāk iemācījās, kas ir ieguldīt akcijās. Nā, un lietuvieši attiecīgi? Lietuvieši arī, lietuvieši un igauņi ir līdzīgāki. Mēs esam vairāk piezemētāki uz ieguldīšanu skaidrā naudā vai vienkārši nolikšanu depozītā. Jūs iepriekš minējāt, par zīmīgu frāzīti ir tie mehānismi, kam cilvēki vai tic vairāk. Un tad šeit jautājums tiešām par šīs ticības apvāršņu paplašināšanu. Vai cilvēki, jūs prāt, būtu gatavi arī, nu, vispār vēlas un vai viņiem tiek piedāvātas iespējas arī uzzināt par citiem, kvalificēt uzzināt vairāk par citiem veidiem, kā var krāt alternatīvi zeķei vai kontam? Jā. Iespējas noteikti ir, bet mēs jau paši zinām, ka ticība nāk pamazām. Ja tu pārbaudi, ja kaut kas strādā, tad tu uzticies tālāk, un tā arī veidojās tie uzkrājumi. Tā kā, galvenais ir pamēģināt. Jā, nu, sarunas noslēgumā tomēr vēlos vēlreiz un vēlreiz atgādināt tematu, par ko esam ļoti daudz runājuši. Daudz šobrīd cilvēki saņem zvanus no krāpniekiem, diemžēl, bet kuri ir ļoti, ļoti pārliecinoši. Un tie piedāvājumi, tie risinājumi pēdiņās no krāpniekiem ir dažādi. Vieni saka, ka tur nelegālas darbības, bankas kontā veikt, otri sola milzīgu peļņu ļoti ātrā laikā, investējot dažādās kriptovalūtās un tam līdzīgi. Nu, kā cilvēkiem nepazaudēt to naudu, kas iespējams sakrāt, un cilvēks, nu jā, nu labi, man piezvanīja no bankas, ieguldīšu tajās kripto naudiņās, un tad jā, man būs daudz. Jā, man šķiet, ka pirmais likums ir neatklāt savu autorizāciju un nedot savu kontu atslēdziņu, jeb pinkodus. Tas ir pats galvenais, ja kāds jums zvan. Tā kā bankas tā nedar. Tas ir, no šī varētu pat uz šo arī varētu pabeigt, kaut gan tajā pat laikā, kāpēc tas izdodās, ir tas, kad krāpnieki izmanto uzticību, kas ir nopelnīta banku pusē atkal. Un jo tu kādam vairāk uzticies, jo tu esi gatavs pieļaut kādu neuzmanību. Bet es aicinu tiešām iedzīvotājus neizpaust nevienam savus banku datus. Un tas būtībā ir tāpat kā atdot vai mašīnas vai dzīvokļa atslēgu. Un tad jau ir daudz grūtāk kaut ko noķert. Neviena uzticama finanšu iestāde nekad to vienkārši nemaz. Sevišķi, ja saruna notiek tādā spiedīgā gaisotnē, steidzinot un mudinot. Un vēl svešo lodā ļoti iespējams. Paldies, ka atnācā šorīt un skaidrojot. Paldies, Lielas. Renārs Rūsis no Svetbanka šeit pie mums.